Reklāma man riebjas. Tā saka cilvēks, kurš reklāmas jomā tiek saukts par guru un karjeras laikā saņēmis neskaitāmus apbalvojumus par izcilām reklāmas kampaņām. Nils Frenčs nesen pabeidz rakstīt grāmatu un šodien bija ieradies Rīgā, lai dalītos pieredzē ar mūsu reklāmas speciālistiem. Ar Frenču tikās Miroslavs Kodis. Nils Frenčs bijis radošais direktors vairākas pasaules slavenas reklāmas aģentūras, veidojis daudzas skandalozas reklāmas kampaņas, bet līdz 40 gadu vecumam ar reklāmu viņam nav bijis nekādu saistību. Pusaudža gados Nīlu izslēdza no skolas, vēlāk viņš strādāja par viesmili dziedātāju menedžeri. Bet tad saprata, ka viņam tā riebjas reklāma, ka pats nolēma pievērsties tās veidošanai un mainīt cilvēku uzskatus par reklāmu. Iedomājieties, jūs sēžat pie televizora, skatāties programmu un pēkšņi kāds vīrietis uzvalkājums pasaka stop, futbols pagaidīs. Tagad es jums pastāstīšu par apdrošināšanu vai par jaunu auto. Jūs, protams, nodomāsiet, ak tu neliec tāds. Tāpēc mūsu uzdevums ir panākt, lai šis vīrietis uzvalkā ienāktu jūs mājā patīkami, lai jūs ļautu viņam pastāstīt par savu preci. Man patīk izaicinājumi, saka reklāmas guru. Par vienu no tādiem Nils Frenčs uzskatīja reklāmas kampaņu pretsāpju tabletēm. Reklāmas plakātā Nils ievietojas fotogrāfiju ar ASV prezidentiem, tēvu un dēlu Bušiem. Virs tās uzraksts ar vienu pietiks. Ar to, protams, domādams, kā ar vienu pretsāpju tableti pietiks. Bet reklamēt kādu iecinītu viskiju, Nils izdomāja reklāmas plakātā attēlot tikai pūdeli, bez nosaukuma. Blakus uzraksts, ja jūs to neatpazīstat, tad jūs neesat tam gatavi. 21. Gadsimta izaicinājums reklāmas speciālistiem ir sociāli mediji, uzskata Frenčs. Es esmu Twitterī, es tur rakstu, bet neuzskatu, ka to, kas notiek Twitterī, var saukt par reklāmu. Tā ir saruna. Reklāma ir tad, ja kāds par informāciju ir samaksājis. Es domāju, ka sociālajie mediji neiznīcinās veco reklāmu. Es atceros tos laikus, kad mūsu mājās ienāca televīzija. Daudzi teica, ka radio izzudīs, bet tā nenotika. Ienākot sociālajiem medijiem, arī vecie mediji paliks. Reklāma arī paliks, bet tā būs citāda. Miroslavs Kodis, Normus Čirkste, Latvijas televīzija.